Nevajag, nevajag, to kameru nevajag, arī nevajag. Redzēs mani noauguši, izpūruši. Ir dzīvā man, kas runāja. Ir kā sēja. Vajag domā.
Nezinu, kur pazudis. Izgaist. Ui, vēl nevar, nevar vēl. Nav vispār nekāda dzīve pazīme no viņa. Vai dzīve, vai nav dzīve. AVD. Litekus gan jau. Kam te varēja? Liteki, liteki, liteki. Liteki muzlūkņā, ko rozā pinkīs, kā arī. Seksīgās, ne? Jo, jo, Ivo, kas ir par tūningu, bet ne jau tev buferis tūnēs, neko tādu, bro.
Ko tas ir iejaukšos par jūsu darīšanā? Jūsu pupaini. Pupiņas. Jā, nu, Hari, cik tad vakar izdēri? Ko un cik? A, kas tev pa dzīrē mājā? Otradien bija ne jau vakar, ka tā jāpilt šeit. Šitā te arī gaišā dienas laikā pieliet mūlāpu. Bet ar ko lepēk? O, blē, Čiko dzīvs. Nē. Jau no astoņiem jau malas vaļā. Nē, tieši. Nē? Bez kagri. Zani vēl darbu. Siguldu vai esi pietur? Siguldu? Iz dumļa. Šikā ir pipelē? Kāpēc? Haris auto. A, kur tu to dzemdēji? YouTube'ā. Viņš streamo? Nē, es. Tu streamo? Nē, pavolē. I wanna
Kāda sagaida viņi viņam laikam plīn nākot. Es biju Čiko liku kviemas. Man jau es iedu. Vai jūs rādījot dzird, kas ten vai nedzird? Domēm bija mašu uzstrīmot Aero Truck pa Baltiju pabraukāt. Uj, nevēlas. Donut ir. Tāda slikta izšķiet spēja. Tik tur ir, var uzlikt. Man no rīt kā 8 brauc 13 bija. Nē, tā man ir tā 720, bet viņš no tā izskatās tāds no augsts. Tā ir, jo tas arī ir to fermu, kad PLR tas pats bija štuk. Ja jāslēdz reāli video skaņāras, kas laik dzird. Tur jau atskan tev. Nu, man jau kā arī viss maksimālē, tad to būs. Nezinu, es pats arī tajā fermā, ka pats gaidīju. Grafiks tāds, bet tur ir vispār kisā. Tas strīma. Nē. Šodien reku rādu vakarā sniegs. Mhm, ne tikai šodien. Diezgan. Tāpēc siltāks palaik. Un pēc tam atkal, bļet, pusīts visi draņi. Paņēmu vēl vienu lauku nopirkt. Tagad gāžu 12 zemē. Bļai savu samīzu uz domājušanu beidz apdrošināšanu. Nē. Nākams ir. Pa, kad man beidzās, bet tad nezinu. Tad nav nākums viņa, tāda ir vispār. Pa ceru, ka man ir vēl. Kā mēnti noņēma spriekšā. Mārts sakās zaļo braukā ir kaut kā 2 dienas bez apdrošināšanas. Ir reāli prasās pūri bez mazai graudu pēc projām. Nespēj izbraukāt. Tā arī.
Kas Karim bija pusdienā, ne, brokastī, vai jau pusdienā? Uztaisīt to piciņu, kartulītē. Teija. O, reku, menti, ko izbrauc, čeko. Busiņš, man, ko gļa viņiem tev vajag darādā? Nu, redzēs, ka tev vazājas tagad mājā. Jau, čiko. Visi kopā vienā vietā. Ļēd viņu vai gar. Sučkas. Paķi mīgi, kad... Jobans, protams. Jau, tevs overlays nečokarēs. Es vienkārši skatos, ka tev uzrādi, jā, kad es uz kanālām, un toreiz bija, ka čakarēs. Nezinu, tik tā uz kārtībā. Manas brokas bija kapija, tomāta maizītas. Un sīpuliņa pa virs. Un tagad saimkas. Tari, tari, tari. Pakaļ vienam D-lightiņam, jā. Varēja jau čiko jau nokačāt to modu, ka manuālā pieķēt. Mūsu ir karo overlai, jā, paldies, maija.
Tev rāda. Tu par to Discorda? Mhm. Ir, kad reizēm nerāda, tad rāda. Tu paņem uz pārsties, tad aiziet. Reāli pa olām, bet tāda nav, nu, pīķers. Reāli. No? Pa olām labi naudu var nopelnīt. Ar ko? Olām. Jā? Man te štukas rāja. Trīs štukas. O, točno, bet tas ir pa ko, pa vienu olu, ne tā? Nezinu. Tūkstot māja. Es tur ar kā litros tūkstot tonnā. Ā, varbūt ir pastīties ir. Sveiks, sveiks, lom. Jāturp ir miglo. Vēl, kas man patīk, Džonim tas ir tiem krievu kombaiņiem arī. Kāds stundi jāparambāt, jā, šķiet mārts. Ja viņiem redz viss tik uzstāk. Ko pie viņa? Jā, no maini sev maps. Es neiešu dārā salt. Viņš iekārši dārtu brauc un iespējams garāžām dzīvi vietu. Nopirku, bet reāli atkal brauc mājās, atkal bez Ko? Runāju tiem, kas te man uzbrūk arī. Vēl kaut kādu no veikalēs mājās.
Es īsti domāju tā. Vēl nepieslēdzos, es gaidu tos īstos modus. Es tik tā tagad. Nē, es jau spēlēju arī multiplayerī. Kā nokas laika vienītīt. Jā, modi vairāk, tagad pats GPS mods, core player mods. Tad vispār vienalga, te varat te pašu stingu playerī kapāt. Kādu dienu jau arī nespēlēju. Jau course player mode, tad jau, kad iznāks jau būs visai biski cita dģēla, kā teikt. Ujā arī tik. A jūs kuras mapu spēlēja to pirmo Kanādas? To. Čau, Fēniks. Bet te golfiņi, kas te vēl kāds vajag palēt. Nā, zīmi mūs. Gafo kaimiņš palaidz sveizu mašīnu, kā liekas kur traktors. Iet blakā. Ko čia ko saka? Ārā, tā kādu zemi paņem. Es paņēmu 19. Tāpēcīs kopā 22. Ko ir 20. Maša. Nevar izdomāt. Jā, varētu taču dēmis to paņemt. Es mēs kaut kādu platību vēl pie fērnas. Tad man te prasīs būs kvadrātis. O, 10, to jebalācija. Kurš? 10? Nē, 9. 9, tas normāls tā. Nevar izdomāt, vai 20. sēd zāli varbūt, vai mežu kaut kā tur apustāt. Nu, tipā kopā 9. Kaut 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 mežu malu. Es domāju, 20. fiksīju zāli, es tā nezinu. Ir tāds stūrs, tie stūri gabals. Tu īpa
Jonathanam Dirsa ide ar te Ofka. Viņa reāli vajadzētu citu traķi, lai varētu priekšā papildus migotāju tam roku. Nu, jābūt tam kur. A tev tev nav? Nevienam nav. Nu šitā. Varētu paņemt modotu vai ņūpalanu tam jau ir. Modotu? Nā, to mazā. Jā. Viņš tērēs tās pats kā Keidži. Man jau tev ir 5 no rīta, visu nakti kuļ, bet čalas vienu lauku. Cik ātri nopirku lauku, bet atpēl jau nauda atpirkt. Neaizjau jāpēc, varbūt internetā. Netā. Es jau redītu uz sabraucu. Es nē, man baterijas un elektrības beidzas. Vieglākos sejas. Jā, apskaits varbūt netā, vai ir iespējams tos pārvietot ar celtas, varbūt failus kaut ko var izmainīt. Ka viņš bišku pārvietojas tāniem vai kaut kāds. Jo nu stulbi, ka nevar tā. Tās gan. Nē, es tikai pārdos, lai dzēju balt. Varētu failos nomainīt. Ka viņš pārvietojas, tad varētu dēļ pirmā vēl kaut ko nolikt. Vajag to veltni, tā kā bija tālika fermā, ka to ar zemi mainīt. Tā, tipa tekstūra zemē. Varbūt uztaisīt. Pats arī bija noliek to aploku, kurš bija visu zāli. Ne, jau nepadarīt. Paldies, Fenix, par abonēšanu, tāpat kā Ivo. Tā kā visai Tomu armijai, Dankišu. Galvenais jau, ka Čiko... Ā, ir tomēr. Pū, tas milzīgs. Dušas vai dušas, ko domā?
Kaini. Nē, un būt iznāks tie modi, mums kurš plērs čisti iznāk. Cerams, ka šogad tik lasīja, ka iespējam tikai beta versijas mums būs šogad. Tad jau būtu zaļa bitka, bet nebūtu vienā pasam. Te jāatdzinās to lielajā gabalā. Tie čisti bez mums prasās fūri, ko tādu dzīties. Tas mums kurš plērs iebrauc ar trajektoristu. Tik braukā traģiskā pats, un jau apnieku dzīties. Duš, nu... Es... Jau no pirmsākumiem, no paša pirmās es sāku spēlēt. Kaut kā jau aizrāk tas viss. Un, kad jau atkal būs ticamāk atkal kartas jāpār taisa, viņas punkti. Kā jau... Cēlnēs tīrums, Miklot, es varu neizdāvot. Kā jau parasti tas ir... Tad sāks nāk tā, regot modot mapu, normāli. Tie būs tā kā visam tauri jāpārie. Tur jau atkal aizies vairāk mapēs, tas laiks nekā spēlēk. Tā ierastas ir parasti. Laiks, ko pārtaistās mapu. Par to spēlē? Piņ. Man jau arī pieliku Džonim vēl, lai viņš tar. O mazo uz mājām pagaidām vēl tās misijas grauds. Un tam, kad nokuls, tad vēl ir lielo Džonu jāved nodot. Tas jau galvenais. Singlā vai multiplērī? Lēt saimt uz zemēņu mūsu. Jobans un pazūt. Šodien arī kā pēdējā kārtīgā augstā diena. Kad jau paliks atkal siltāks. Kas ir tanģi, tanģi? Kad tev Čiko to sniegu rādīja? Šodien vakarā. Septi. Kurā? Es skatos meteo sapni. Man nevienu sniegu nerāda. Man būtu dirži, bet parasti jau vienkārši bieži pretīgi. O, to viņu čalas pabeigs un tīrumu arī. Vajag tevi vēl tas krievu kombains, vai viņš droma dirba? Nē, Ferguson. Viņam kaut kas kustās sānos, un man liekas nekārēt, vai ne? Kas tieši tiksas? Jā. Nezinu, tas viņi pa nakti kujā arī. Redz, ka es nopirku to, kas man pie tevīm ir. Tam ir priekšējās rokas vismaz. Zirgi normāli.
Tā viņš ir. Tā jau gan jā. Tā ir fentitiņa. Nihujā, rumbļa uzbūvēt dzinēšanas nesanāk 840. Jā, es mums, bet tā fērma ir attīstījusies, to var redzēt. Kā atceros, kas sāk spēlēt pirmsaukumiņus, kā bija ārprāts. Tādā azartā, un visu laiku tik domas bija tādas, kad varētu hoši, ka būtu kaut kas tāds, uzķīlēt kaut kas tāds, un kā viss ir arī attīstījies tā liela. Jo... Cik tā ferma bija spēlēt, man nekā tāda nebija spēlēt. Tā jau pats es vienkārši ārprāts kaut pa grafikiem un tā. Prāk, prasīt sev vēl kaut ko klāte. Tām zemē, košāk, pēc tas viss tās. Tāpat kā katla un krop, ferma. Nē, trams ar ko update, viņi vēl normāli iznāk. Satēcīt spēles galam. Nezinu, vai jums arī skatītāji tas patīkas. Man, kad mainās laika, nu, tumšāks vai gaišāk, kad ieķerās laika, nu tā al. Ar rāvienu riktīgi paliek tumš vai gaišs. Nav tā, ka viņš normāli aiziet lēnām. Ieraustās mums paliek dreiz tunu. Jā, čiko, jā, paļ būs traķi, cīrums un nokrist vēl viens, varbūt, nezinu, jāsim gaisā, varbūt keisiņš mazais. Neaņem kaut pēriņas lielais vai kā. Manu keisu? Jā, varbūt, nezinu, varbūt jāatstā. Nu, es jau pirms vēl nebraucu. Man viņš nebraucu. Nē, nu tā, nē, jāatstā būs, kā nekā tāpēc, un te zāles darbs arī ir. A kā, mazais tev viņam vidzinājas uzas maksimālais? Es nezinu, tu tak viņu pirku. Viņam tas piemēram uz 300 zirgiem var nopirkt. Tikko viņu nopirkt, bet man nesanāk maksimālais vidzinājas. Viņam ir 280. Varbūt es nebūvēju viņu augšē, jo tajā piks nebija. Man liekas, viņam 280 vai tik tev ir uzkielvājis. Man liekas, 2.8 tu uzlikt viņam, zinēku. Jā, to pirmā fērma vispār bija audzis. Maziņš kombainīts, viss maziņš. Moči, atceros, mēs braču spēlējām uz maiņām, skolām, pilnībā tīrumu. Mazā pieka bija tā. Iztērējies tev bez 2-3 štuku tikai. Malac. Varbūt pūri jāpaņem. Varētu mums grauds ātrāk aiziet. Vajag viņa no interesanta arī, kā spēlē FP.
pierādījis, ka moķis ir tāds, kā man iepriekš cosplayers bija. Tad jau zvaigznes bija izskatījās. Traki paši, lai gastēja uz riņķi. Pats sēd mājā kā kungs bez mazē. Dzēr visīt un pīpēt cigāri. Tas ir galvenais pareizi iebraukt ar trajektoriju, un punktu salikt. Neizkrietīs, kurā saites un ir. Kā viņš mums tīrumu braukā? Da, pa ko viņš te dara? The fuck? Stop police, fractures like that. Let's found it. Perdonerí. Kas tā dara vispār? Nu neviens tā nedara. Pūstība vienkārši. Ārprāt. Tā un listīt ar ārkli, ne? Kur redzēt tikai fermā.
solo pīciņu vai saldētā pīciņu arī? Pelmenīšu mazulīšu vai mājas pelmenīšu? Pīciņu smā varētu paņemt, jā. Arī uzblēst kādu pīciņu, ripiņu. Kā arī dzirdēju, ka nākamdē sīkais darbs nāk? Reka kā skrien pa kalnu lejā. Nā! Zīme zemē. Nā! Tibija. Kibiu! Nē, forši uzpēcīt, ka tā ir mērķi tagad. Tā kā zāle lietās, krūmi lietās, ka brauc vai iet. Bīdona, bīdona. Labi. Tas tā mežiņu. Vilteniņš. Jā, brauc, desitais lauks sēt. Pudurīts labs tāds. 27 štuk. Būs arī jāsasē un tad jābrumo mežu padīrāt kaut ko tādu. Nevar izdomāt, ka rabināt vai baļkos. Ei, tu dirs, jūs redzēju, kā smagais izgrieza. Vienkārši āmē, čikā. Es vakar pirmo reizi redzēju kaut kāds pašas gāzējas, bro. Ir, es arī ievēroju. Man ko teica, mentu mašīna. Kāda mentu mašīna? Vakar? Ko? Vakar mentu mašīnu tā jau bērā trakot.
paskāpju gļuko reāli, pas... Ah! Ja es domāju, sejinai cauri spīd vāktam sēku, bet vāktam. Tas pašas gadais, man liekas, ir parādījies, tad nebija vairos. Padīrāt des. Varētu uztaisīt kā desmaizīt. Nenāk par skādi. Nē, procās, ka gan nezinu, uztaisīt. Uz alu noņemt, tikai noņemt. Vai ne, viņš baigi skaļ. Bija vien brīd. Ko labi iebērsos paņēma misiju, bet nav jau pareizās ēmašķīt. Es tev vakar to pašu teicu, kad, jāla, kad ir jālasa. Es kaut kā neiedomājos. Es pat nezinu, ar kuru tad sēju kukurūzu. Ar tām otrām. Sugarcane? Nektar. Tur tikai uzrakstīts. Jā, es nevienu. Planters vai kārtu bija? Planters. Atradi? Vispār baigi skaļu diskārtā es. Kāds bļaut baigi. Haris pat pildā. Ruleti prasās te vēl. Normāli varētu pusti zāģēt. Un baigi sākt lagot. Ielas taču nevar atrast. Ko tad? Nā, planter, nā. Kas... Kur mistīlā ir? Nē, visu to.
Azt szeretném, ha úgy színjön ígyedről. Nem tudták, fény. Kárin, man. Ej, bok, dal, jo, ty mě. Zde, kýž ty Aňa, půjde, dět. Čiko, tā sveicina no Feņķa. No kā? Fēniksi. Par ko? Kāpēc? Tāpēc? Jā, to viņam. Pinkīs smagais man būs. Galīgi nevar izdomāt kādā krāsā. Palikt zai visu. Piekāpst un nesanāk. Goši prasot vakar lūrēja viens mājā. Nē. Panuoju, tak nu dzēr. Par tādas vēl skatās kādu? Cik tur vajag naudas? Šallais, bļa, dūmā.
No kaj, nam zdijema. Kaj da je. Patik, ne patik. Zdajemo, ne? Čekaj da... Na tebi je pa tajsno. Kaki je štari mili kulj? Ja, da se šinec man te je odje bus 10 do tiru. No pošto rite, kada je nevjero prahta odari. Kulj ta... Nekta je gulaj pak ne vod. Desim to ja. Urvim kaž da kompim pa zrejz. Sredan da maja znova iznjen. Imamo što te ovuzas. Da, grot je obravda tam uspari tempura se razuspari djeti. Pa gre se u višku uptak. Kur tu njem kukruza? Lilo? Kada kukuruza? Kukuruz, no? Ma no? Bez plano je. Nes misli ne zgaš tad. Nes penjem lemken sešine, a vater šta cel sešine. Nja, sabakaj sebi. Horč. Se o tebi. Audma. Es domāju, ar pār kukurūzu vispār ir labi nopelnīt. Bet tāpēc kā nekā biogāzes ir, varbūt kombainiem jāsakrēpot.
spējām ejam misijām, kurām es vairāk dod kāpot un jāizved no kredīta. Tas civilais apstājies ceļa vidū, tas kas te profilis laikam būtas? Mhm. Nākamā kombaina apstājās. Jau, man sūģis beidzās! Ej, dirzis pat uzminēji! The fuck? Un kā lai es viņu uzpildu, bre? Maita tās degro... Ej, tu dīvs! Es braucu kalnā augšā, kuļ, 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 bre! Nosprāks! Es domāju, bija normāls šāds mās, ja teik, arī uzpildāmā tvērtni. Čīr, pol. Ceļ jār, tev jopēns vēl. Liekas pa pūri. Tavu re labi. Kaut kāds bugaiņas uztaisa. Polē rakti viņam. Vakars redzēja, ka vajadzētu pamānīm pilīt, viņam bija plus bāka. Bet tagad vispār neievērdīja pamānīt. Nāk ilgiem laikiem. Keisi tic pie milzīviem ratiem, svaigļos dievajiem draugāk. Pagriez sevi bišu kultāk. Es negribu iet tādam Discord akaut tapis stream. Tu jau var savu nogriezt. Nezinu, tu ko nereguloji, jo te jums ir pa plus un tas tur. Jā. Nu jā, nu jā, tā. Paldies, jā. Jā, protams, tu vēl ilgāk. Protams. Nē. Nē, tik ir jau pusdienas laiks. Nē. Es taču nezinu, es viņš nedzīvo tajā mājā. Jā, labi tā ir. Jā. Jā. What the fuck? Is that shit? Nē, bļai. Bombs, ko viņi paliks, bet man degvielu pildo. Jau, Čiko, jums kaut kad zvanīt?
4000 kāpo un degviela. Ej, 4 būtu pareizāk. Man jau tās tēmas sapnis jau vēl. Nabaks nomira. Ko tu gribēji? Ko? Kaut ko teikt, es trepu, man gāju. Jums zvanīs? Jāsāk Nu, pāri rīkojies. Ja Harri strīmo, tad neslēdz kameru, man neredz, cik tu trausmīgs esi šodien. Tavu frizūru izspūru, cik vien jau tad ir kādu es novējamies, nomīzies no akardēm, labāk neslēdz kameru priekšā. Pustīt. Jā, nu, nodzinu bārdu. Tad kaut decembrs sākās. Jā, tu neredzēsi neko, ko spēlēt. Jā, tas kā Ķīnā. Viss būs tev šaus un pažmiegs. Možda uzspēlēt Euro trakus, bet pabrauk, ko saka, arī varētu mēģināt mūsu uzstrīmot.
Здорово, Лаури. Рэдзи Серкл, кто из дома? Парадит, скати таем, вел, как... Эсм дзивс, как кого-то вел пастримо, как тей. Парадит ферму. Как дзивою. Мекою свинити. Погадам вел. Apsēsi tev ir. Oi, jā. Labūs visus būgus, bagus, dīgus, tad jau būs zaibis. Nē, nu ir jau, protams, tie paši, ir jau vēl tie mīnus. Pats arī, poši būtu, ja tu tā sēkas, ko tu esi uzlitis, viņas varētu arī pārvietot, tā kā pabīdīt uz malām vai kā pēc tam. Nevis kā tu noliec, un tā viņa arī stāv, vai tas bišķi nepatīk. Tev es varētu maz normāli. Piekārtot. Labi, te jau vēlāks. Das vidaņa. Protams, tev jāgaida tie modini. Tie paši GPS un cosplayers. Neskaidu sākumā, ka bugi, bugi, bigi. Tad jau vēl normāli, ja. Pats arī iepriekš. Misiju gāju. Viss grauds aizvedu nodot. A man pietrūks vēl grauda. Nu, misiju nevar iziet. Nākas. Atmest ar roku. A man viss tīrums nokūks, man pietrūks 5%. No graudiem zaibi. Tādos mīnusos iegāju, kad... Bet tā jau kopumā. Protams, vēl jau pie visu piestrādāt. Ir jau ok. A, kur tas mūdēt tā? Kā pašam? Fermu, fermu. Jā, izņem. Tā kā maziem nav ieteicams skatīties ko stream, kā nekā dzirdām lamu vārdi, slikti vārdi, ko nav vēlams dzirdēt nevienam. Jā, šiem apēc mazi kaut kādi mazie lauki. Sākumā jau var ieskrieties. Paņem uz grūto līmē. Tad kaut ko es maz varu nopirkt. Ir jau, ka liek, tāpēc es cenšos pagriezt mūziku klustu. Radio pagriezt klusāk un skaņas spēle skaņu uzlikt bišku vairāk, tad es maz. Tev mūzika tā kā īsti nesadzirdē kaut kā. Ir, kad te neizliek stūdus.
Bet nu jā, pāris jau spēlēju. Pāris tev video, kad spēlēju ar tām dziesmām YouTube'ā, ja ko neliek virstu. Bet nu ir jā, kas uzliek muzonu klusāk, tad... Īsti nedzird. Te nepiesienāk. Spēles rāžu, es jau, man jau ir salikt latviešu stācijas. Bet tur jau īsti nekas neiet tagad. Kā jau jāliek ir topiņiek. Tu laikam garām aizgā. Топпинека, я не знаю, мит, да, я их не пиздец. Tu tikā arī uzmanīgi tajā mežā. Paņēmis vēl ne tās skujas. Un tad slikti beigties. Tu varētu kokā paņemt tās skujas. Eglis, kad ievaļ. Kaut kam jau reizēm var paķerās līdz kādu mazās eglītes parasti. Na bračkus praktiski spēlējam divītī. Normāli arī tev. Tā, čilā. Vajag neiet prinkst to visu. Te pāris atkal sapēkās tehnikas, bet 100 miljonu. Visiem uzreiz lielā tehnika, bet viņš kaut kā neinteresanti. Un tad kērambā. Mēs kaut kā braši divītī maucam lēnām, citamies. Jau zēja bišķi lēni darbi.
Uz kādu līmeņu spēlēt? Vieglā? Jo uz kādu līmeni izpēc, bet neizpējām viņu izpēc. Ir tā, ja. Tāpat kā man nopērt tīrumu, kādu spēlējot lauku nopērt, un vispār nav par tehniku vārt. Domā. Krāja naudu viskam. Pareizi. Kas man bišķi nepatīk. Ceru, ka modu tām apēm būs tie svarīra. Normāli uzbraukt nosturās kā. Te neviens varu nav, var viens svarīra, ka paši nestrādā. Biogāze bišķi tāda man nepatīk. Ne izkārto viņus kaut kā tāds. Ne īpaši. Daudz jau paši jau tāpēc servers un spēlē, kā cenšās izskatīt viņam. Tev jau arī spēbēt uz pilns laiku servers, kā to skatītāji. Es tik tā, pilam pastarīmojumu visu. Pats iznāks no course player, tad es maz... Kad ar to spēlē, tad es maz parāda itiem, kā var izmantot tādu. Man liekas, vispār to Amerikas mapu vispār no es nevaru iesākt uz kādu līmeni. Tie tīrumi, ka viss milzīgi viņi jau uzreiz maksā kāpot. Un te mazo kombainīgi paņēmumi te pļurkšķiņu.
uz dienu. Jā, jā, protams. Cīnies! Заебись, Максим, ты дума. А как они тут лауры? Ты лазишь? Лауры ты лазишь пока? Jums multiplayer spēlēt jūs misijas arī ejiet, tā kā? Bet viens jau var iet, vai jūs ielikāt to mocavu? Vairāki var iet. Nah, that's too bad.
jūsu secībā vai mirstīgais? Viens laikmiņš pild. Tā jau, kā jūs tad darat? Jo, Helmut. No jā. Jā, viņš ir, jā. Ko es gribēju īstenībā? No jā, atceros. No. Šis arī mauts, vai tevī mauts? Tas jau bija labs. Rēcīgs čaus. Jeb kopā rambā, kā? Jā, skulu, kas man nepatīk vēl. Kad nav tā, ka cilvēkus tu paliec tā arī pie tā kombaina. Pēc kombas arī tad turpini braukt. Pēc tam, kad viņš izber bunku. Nē, tev ir jānobraust no viņa prom. Tad viņš tikai sāk kult, tas man viņš nepatīk. Paliec. Albatros, tas jau bija riktīgs palis. Kārtīgs nazīts bija. Es pagribēju iet uz mežu. Ir bila, nā, 80 štuka. 80 štuka. Kā nobrauc?
Protams. Vot kas man visvairāk nepatīk, es nezinu, vai... Es pat nezinu, Laura, vai tu esi to ievērojis vai nē? Vot ruloniem. Kad ir atsevišķi rulons, kurš tikai tin plēvē. Tas reāli riktīgi stuldi būtu uztaisīt. Tā kā tenī bija krona, kad tu atslēdz to tīšanas sistēmu, kad tu tikai rūli pašu uzmauc un visu nevis visu laiku plēvēt. Reāli tev, ja nebūtu tie modi iznākuši, tad atsevišķi var ietīt plēvē. Baigs tūlgi būtu šitas tev vispār jau ir izdomāts. Reāli atsevišķi. Prese vēl viena jāpērk, lai tīr tikai rūli. Plēvē. Ja labāk to paņem to modu, kurš atsevišķi brauc klāt un tad tīni iekšā. Ko baigs to labi izdomāt. Pres, to ir. Detēns, kāds būs uztaisīs. Šito modu, piemēram, pārtaisīs, ka var uzlikt vai noņemt to. Рождественские украшения и многое другое. Встречаемся в кассе Нукай. В скандинавских магазинах Юск... Не, Менга, что за нет? Стол без дома открыт. Грандиозное праздничное предложение. Типа прайсит, а прайсит, да это... На полотенце и халаты для ванной скидки от 25%. Только две функции. Со скидкой 30%. Покупайте также и на yusk.lv. Смотрите на Первом Балтийском канале. Поиск немецких штолен, передел янтарного рынка, любовь, покушение и бегство в Польшу. Цепь событий, связавших бывших одноклассников, становится по-настоящему опасной. Смотрите продолжение сериала «Желтый глаз тигра» с понедельника по четверг после программы «Латвийское время». Только на Первом Балтийском канале. Они хотят со мной быть одной такой, но любовь без остатка. Сходим с ума, у всех на глаза, нам все не важно. Опять карусель, по телу вновь дрожь. Еще один день, еще одна ночь, еще один город. И снова в тебе, все будто во сне, снова на мне. И мы набираем всей скорость, пустой хайвей, нож вокруг невесомость. Я ее крепость, но это не новость, она со мной, даже если я тормоз. Вместе мы сто раз сильнее, чем порознь, бей, когда я вдали. Вместе мы высоко подали облака, она в моей ДНК. Ты по моим белым, так откровенно, с дымом проняешь моя. Я напал на устати, Валер. Я на тебя подсел, на тебе завис. Ты голову дурманишь необыкновенно. И все вокруг внимания, закрой глаза. Да, не, вот. Es jau nav tāds streameris, kurš ikdienā visu laiku streamo un ka vajag visu par tādu sadalīt. Tik tā randomā pareizē, lai neaizmirstu kāds eksistē kā te. Bēmā kamas pat labāk pielis nekā tā lama.
Nu, nesaprotu, man. Nesaprotu arī pat. Neko nesaprotu, būna bēr. Esmu divu klašu izlītību, neko nesaprotu. Bang. Lai dara, kas man te notiek vispār. Šam vispār varēja būt šauro. Neizbraukā. GPS nogana direktīgi pasāk. Nevarētu kujā arī pa laukiem. Interesanti gan jā. Давай, давай. Ну, я это будет узнать, кто там приедет. Tavīgi dura. Tā burti nevar dot. Smadzeni jau. Thank you.
Jā, ir laikam būs. Nu, tā neklaus vairāk. Un... Jā, tu mums mīkties. Man kā un kaut kā vienalga. Galīgi neies princu tajiem visiem. Ir, nav. Paldies. No. Mājā! Darbā! Aspaņu! Katru dienu! Gaidām no 8. Laikam pēc tam no 9. Man liekas. Nu, jā, 8. Jā, 8. Tad jā. Vēlāk. Nu. Sākās. Tur ir nenormāli liels liekums. 100 km lieki tādā. Jūs nekā savādāk netiekās? Jūs savādāk nekā netiekās? Качество продукции осуществляет контроль качества и выполненных работ.
А в Улоге сделают ваше жилье энергоэффективным. Звоните нам 26004-009. А в Улоге ЛВ. Красота не порог. Особенно ну, если вершину стиля можно достигнуть с... Я страдаю. Теперь Kia Sportage с полным приводом. GT-Line Design. Хоббист. Бесплатно. Выгода до 2000 евро. Дополнительно на этой комплектации мы предоставляем гарантию на 7 лет. Kia Sportage. Круто. Твоя новая группа. Бри, брат, ты играешь. За 259 евро в месяц. Узнай больше. Ты ешь это? Simple next. Nu, dacă, nu, hobby este tata, te poți să ia sau tot, de fapt, e gări. Da. Da. Ești, da. Магазинах Юск грандиозное праздничное предложение. Распродажа на рождественские декорации и гирлянды. Скидки от 20%. Скидки от 30%. Предложение действительно, пока товар есть в наличии в магазине. Покупайте также и на юск.лв. Самое время купить. Но во всех магазинах Курши до 2 декабря скидка 25% на все товары, кроме акционных. Не упусти момент. Курши. Настоящие стройматериалы. Предложение для физических лиц при оплате в кассе. Мезин, так отзваный стейс. Jā. Nu, it kā jau plānots ir to divānu. Tā kā klāja galdu. Klāja galdu. Nu, tā ar negaidu ciemos. Protams. Īsti. No. Jā. Tā izskatās, jā. Tā izskatās, jā, tiešām. Ready. Tu ko naktī nedara? Guļ. Tāda malas. Vai ne? Да,
сингла. Просто. Ca ne pe visoks nomota minīšē. Izaugs tādī, kad jau dabūju bišķi nubraukā. Nu nekas. Par neko nē, jau pilī neko. Es pietu pakas, es pietu pakas. Ko lai paņem? Mežu vai grabināt? Labā aizmūst, nežu. Tre, nesanāju, ka nav. Tūka. Sveicināti skatītāji!
Es patiešām nezinu. Līdz sikiem, konkrēti nevar pateikt. Zvanīs, ka būs jābrauc, ka būs jābrauc. Bija jau plānos, varbūt uzstrīmot Euro Trucks, kā nekā vakar iznāca Baltijas parka. Pavazāties pa Latviju. Galīgi tas smagais taču neiet rokā. Būtu smagri, ka gaisa trūkst nalikt. Kaut kāda tekšana. Bet nekā atkal nav. Kur man jāved? Skaidra bildīte. Давай, кумель, не волтал на что ли? Квейпин. Миша будин, ля-ля-ля. Айзет. Na, zīme līdzi. Na, tevie. Jobans, rot. Kas te notiek? Tā laužam tehniku. Ak, viņi šit tā gāžās pilīgi. Tikai 33% jūvan to. Jobans, rot, kas te notiek? Tai bīs. Ei, dievs, mēģi. Jobani, rot. Ugh.
Bļāj, jau mēs kā abiem tiltiem, bet... Ej, kuķi. О! Блядь. Viss kārtībā. Tikām ārā. Mūcam, neko nezinām. Nekas nav redzēts. Tā mājās neatkārtoja. Ati, aja. Kombaini, man liekas, bija 10.5, man liekas. Īs neatrūt. Man ir vīrāks laikam. Jā, 10.5. Ceļa zīmes, nē, tā es tārdes mūs. Tūkas, nu! Kulē, nu mēs. Да.
Ну. Tā es sapratu. Nē, tā esi man tur stūdi. Ir, ir.
А, ну... Ну, там... Sava Discord istaba nav personīga, bet tā tā mirstīgais esmu Discordā. Pats siroju pa vairākiem kanāliem. Tik tik var iemest tavu linku uzaicināt. Tā pašu mirstīgo. Tas ir tipa mans tā pašā akonta, bet nu es kaut uz sevi pārstā vienā istabā. Mēs sēžam bazrējām. Tī vēl nesanāk. О, дод. На потом. Писи, то смеешь да, стара. Так не то смеешь. Ты спал мне. Так как сэр, что вот это, что блин, на вот так нормально смеешь, так это. Тай фермас. Ты вроде тебе меш. Ты мне как по как кок. Мази пудришь, не виси. Ну, за фаш там виси да, так, то есть. Колкад, колкур. Mistiskā vietā. Nezinu.
Nu, bă, curte la ei, iertai, mergea, e capăt. Ne, bo, tu man stīrums tajā garažā nebrauk, man jau izbrauk arī. Jau mistīs stīrums, tad jau... Pupui. Kaut kā pilnīgi. Tavā jau smuki nobrauc maliņā un var ārā. Nevēlāk tas rūstaks vispārībā. Droši! Droši, droši. Smagu skaitās. Paņem, zin kā, zāģīti. Jāņem jau pusti. Timber! Pirmais kot! Urā! Bļa, tu mēs uz griezi tagad kuņīs, viņi nav, bļa, rulēts. Tā jāatdarba. Viņš nezerojas. Kaut kas bugājums ir mežā izdomāt to. Bet kā tu pārzāņē? Jēzus! Jēzus! Nāksim uz peļu, ne? Moškājā mašīnē trāpīt. Timba! Bļā, mašīnē? Pašam traķim. Un tā to tehniku lauž. Mm-hmm.
Nelab. Ja izslēdzu ārā uz trīm pagaidā vispār no spēles. Nē. Uzēst kaut kas, kam vēl nav nekas jābrauc. Jā, jā. Davai. Jā, būs, kad būšu atpakaļ. Moš vēl būšu atpakaļ šodien. Tad jau jāpam, jā, streamā būs Eros rakti. Jābrauc kā pa Baltijas valstīm. Tā kā tā, jā. Davai uzredzīt.